Ja vairāk nekā gadu daudziem Ukrainas cilvēkiem dzīve kara dēļ rit ārpus dzimtenes. Rēzeknes novadā pagaidu mājas atradusi Koļesņiku ģimene. Viņa nopelns ir iztika piedāvājot pārvadājumu pakalpojumus un ikdienā palīdz arī citiem kara plosīto dzimteni pametušajiem. Pēc gada Latvijā ģimene arī aktīvi pievērsusies savam sirdsdarbam. Kas tas ir? Zina stāstīt Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Ar Koļesņiku ģimeni tiekamies parkā Rēzeknē. Lai arī viņu dzimtā pilsēta ir Starobiļska Ukrainā, jau gadu par savām pagaidu mājām viņi sauc Rēzeknes novada Bērzgales pagastu. Pēc gandrīz 5 grūtām ceļā pavadītām dienām, tur pie sevis viņus uzņēma un līdz pat šai dienai izmitina brīvdienu laukumā es īpašnieks Dainis Svece. Izbraucām caur Krieviju. Latvijā iebraucām naktī no 23. uz 24. martu. 27 stundas nostāvējām uz robežas. Nejaušības pēc uzzinājām. Tobrīd vēl nebija pieejams daudz informācijas. Vietējo brīvprātīgo telefonu numuru. Pat neatceramies, kā to puisi sauca. Viņi mūs vienkārši atsūtīja geolokāciju. Jūs gaidīs. Geolokāciju vas budut ždāt. Ukrainā palika nevien teju visa iedzīve, bet arī Koļesņiku ģimenes sirdsdarbs – projekts Star Kids Fashion Show, kura laikā sadarbībā ar Ukrainas dizaineriem rīkotas modes skatas bērniem. Turpretī šeit, Latvijā, Oksana un Boris primāri par savu pienākumu izvirzījuši palīdzības sniegšanu citiem kara bēgļiem no Ukrainas. Par to viņi saņem arī kādu atlīdzību pašu iztikšanai. Boris ar personīgu auto uz robežas satika cilvēkus, kurus veda līdz Rēzeknei, citus pavadīja uz vilcienu, lai tiek uz lidostu vai kur vajag. Pēc gada, kas nodzīvots Latvijā, Oksana un Boris raduši motivāciju pievērsties arī sev tik mīļajai radošajai nozarei. Nu jau vairāk nekā mēnesi viņi organizē un gatavojas šovam, kurā bērni no Ukrainas un Latvijas atklās savus talentus un priecēs ar dažādiem priekšnesumiem. На добровольних началах для дітей. Brīvprātīgi ierosinājām Ukrainas un Latvijas bērniem sarīkot tādu kā integrēšanas pasākumu. Nodarbībās mēs ar meitenēm mācāmies defilē meistarklases un horeogrāfiju, organizējam fotosesijas. Tā ir tāda lēdiju skola. Tikai škola liedziņa baļšāja. Lai arī dzīve Latvijā Koļesņiku ģimene ir aktivitāšu pilna, ikdienu viņus nepamet domas un cerība atgriezties mājās Ukrainā. Pagaidām gan par to esot pāragri un grūti runāt. Nesaprotam, kāds un kā tas varētu notikt. Jebkurā gadījumā, kamēr esam šeit, iesniedzam dokumentus uzturēšanas atļaujai. Bet kā viss attīstīsies tālāk, nezinu. Mēs šeit neizjūtam nekādu diskomfortu, kā meitas pateica īsi pirms jaunā gada, mammu kā mājās. Mums patīk Latvijā. Mēs dzīvojam Bērzgalē, dziedājām koncertos. Tagad mēs ejam uz sporta deju nodarbībām. Līdztekus Latvijas un Ukrainas bērnu integrācijas šova mazās princeses organizēšanai Koļesņiku ģimene iecerējusi īstenot arī ideju par bērnu vasaras nometnes rīkošanu Rēzeknes novadā. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.